Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 2. Nodaļā. Jēzus vecāki ik gadu paskas svētkos gāja uz Jeruzālemi. Kad viņš bija 12 gadus vecs, viņa pēc svētku paražas devās uz Jeruzālemi. Kad svētku dienas bija pagājušas un viņa vecāki jau devās mājup, bērns Jēzus palika Jeruzālemē, bet viņi to nezināja. Domādami, ka viņš ir atceļā kopā ar citiem, tie vienas dienas gājumu nostaigājuši meklēja viņu pie radiem un paziņām. Neatraduši, tie atgriezās Jeruzālemē, lai viņu uzmeklētu. Pēc trim dienām tie atrada viņu sēžam templī mācītāju vidū, tos klausoties un izjautājot. Un visi, kas viņu dzirdēja, bija ļoti pārsteigti par viņa saprašanu un atbildēm. Un viņu ieraudzījuši vecāki pārbijās, un māte viņam sacīja: bērns, kādēļ tu mums tā darīji? Redzi, tavs tēvs un es ar sirdsāpēm tevi meklējām. Un viņš tiem sacīja: kādēļ jūs mani meklējāt? Vai jūs nezināt, ka man jādarbojās sava tēva lietās? Bet tie nesaprata viņa teiktos vārdus. Tad viņš gāja tiem līdzi un nonāca Nāceretē un bija tiem paklausīgs. Un viņa māte visu šos vārdus glabāja savā sirdī. Un Jēzus pieauga gudrībā, augumā un piemīlībā pie Dieva un cilvēkiem. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam, svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Šodien mēs svinam, atzīmējam, atceramies līdzās otram adventam un bērnu piemiņas dienai arī mūsu draudzes centra pilngadības svētkus. Pirms 12 gadiem otrais advents bija augsta un sniegaina diena. Apkārt mūsu baznīcai bija sarakti kalnu kalni, izrakta būvbedra, ne miņas vairs no plašā, ziemā sniegotā vai vasarā zaļojošā lauka tur dzelzceļa pusē. Todien, pirms 12 gadiem, ielikām pamatakmeni draudzes centram, ko gribējām celt. Par šo otro adventu pirms 12 gadiem atgādina akmenī cirstais uzraksts draudzes centra grīdā, kad ejam pa durvīm, kopā ar eņģeļa Gabrielu teikto, ka Dievam nekas nav neiespējams. Toreiz mēs ar to vairāk laikam domājam pašas ēkas celtniecību. Lai arī 4 gadu laikā, kamēr tika vākti ziedojumi, ēkas celtniecībai projekts bija kļuvis mazāks un kompaktāks, tā mērogs tik un tā bija nu vismaz manam prātam un pieredzē tikpat kā neaptverams. Bet mēs sākām. Sākām un arī, kā visiem zināms, uzcēlām. Un gandrīz pirms 8 gadiem ievācāmies vēl līdz galam nepabeigtajā ēkā, lai arī pieraduši, mēs zinām, ēka vēl nav pabeigta, šur tur joprojām rēgojas vadi, šur tur iekaramo griestu trūkuma dēļ garas karājas arī lampas, šur tur koka apdaris vietā reģipsis, arī mēbeles tās pašas vecās, izņemot daudzos krēslus. Jaunajā ēkā toreiz pārvācāmies ar vecajām mēbelēm no vecā draudzes nama. Šur tur ko pievāgojām, šo to pieskrūvējām, šo to atskrūvējām, joprojām turās. Tomēr uz augsto griestu fona vecās mēbeles zemes un knapas. Mazliet atgādina mūsu baznīca altāri, ko 60. Gados aizņēmāmies no anglikāņiem. Tas arī ir par mazu un knapu mūsu dievnama plašumam. Varbūt tas mums raksturīgi. Mums dotā telpa ir lielāka, plašāka un augstāka, nekā to šobrīd varam piepildīt.
mums ir Dieva dots daudz lielāks mērogs nekā šobrīd spējam to īstenot. Lielāks mērogs, iespējas, uzdevumi. Līdz ar vecajām mēbelēm līdzi atnāca arī daudz kas no vecā draudzes nama gara. Un to manam ik pa brīdim šo gadu laikā. Lai arī šad un tad jaunajās telpās uzplaiksnīja kaut kas no nākotnes, kāds seminārs, kādas meditācijas, kādas svētki, kafija un kūka svētdienās, kopumā to līdz šim piepildīja tā pati ikdiena, kas savulaik veco draudzes nama. Kancelēja, mācītāja pieņemšanas, diakonija, svētdienas skola, biblioteka, kādas sanāksmes. Šis tas pārnāca arī no baznīcas, iesvētas mācības un kādas lekcijas. Bet nedēļas lielāko daļu draudzes centrs ir bijis kluss un tukšs. Vien kaut kur kādā stūrī pie vāras datora gaismiņas sēž kāds draudzes darbinieks, bet citā stūrī aiztreidi viņām sienām klusi un vientuļi savus prediķi uz datora kvabina kāds mācītājs. Tikai vakaros, kaut arī ne visos, centrs pamostās, iededzina savas gaismas, bet rīz vien atkal tumš un kluss, aizslēgts un ar signalizāciju no ļaundariem pasargāts. Viss bija jau labi, bet tomēr likās, kaut kas nav. Kaut kas nav pabeigts. Pat netik daudz patēk, ka nav sasniegts mērķis, piepildīts uzdevums, kādēļ to cēlām, kādēļ par to sapņojām. Kādēļ pirms pamatakmens likšanas rakstījām vēstuvē draudzes locekļiem, mums ir sapnis. Celsimies un uzcelsim to. Ēku mēs uzcēlām, bet vai uzcēlām savu sapni? Vai sapnis ir piepildījies? Tas bija palicis mazliet nepabeigts. Mēs esam uzcēluši skaistāku, lielāku, plašāku draudzes namu. Daudziem tāds arī bija šis sapnis. Pēc lielākām telpām, pēc ērta, plaša, praktiska un skaista nama. Jo vecais kļuvis par mazu. Tāpat kā pret lielāku nomainām savu auto, pret plašāku savu dzīvokli, pret modernāku savu telefonu. Tomēr daži no mums redzēja, juta un nojauta, ka sapnis nav tikai rosīties plašākās telpās, ērtāk iekārtoties, modernāk izskatīties, aktīvāk darboties tajos virzienos, kas tolaik mums bija zinām un ierast. Kad bijām pusgadu jau vākuši ziedojumus jaunajam draudzes centram, redzējām, ka tas nesoks pārāk labi, un kad šķita to jauno projektu vajag padarīt kaut kā redzamāk, tā vai krīt acīs, vai neviens nevar atnākt uz baznīcu, to nepamanīs. Un 2004. Gada vasarsvētkos tajā vietā, kur toreiz plānojam to celt, ierakām daļu no jaunā draudzes centra sienas ar logu. Tas gan mazliet līdzinājās Berlīnas mūra fragmentam, tikai caurspīdīgs, bet tas nu tā. Un tajā pat dienā mēs daudz runājām par to, kāpēc mums ir jāceļ jaunais draudzes centrs. Un toreiz teicu tā, ka šai celtnē ir jābūt pavisam kam citam, kā esošais draudzes nams. Ar pavisam citiem tagad vēl tikai iezīmējumiem, uzdevumiem un mērķiem. Draudzes centrs, tā ideja un īstenojums ir visdziļākajā nozīmē kaut kas pavisam jauns. Nevis vecā papildinājums vai uzlabojums. Tā būs celtne, kurā risināsies un veidosies mūsu draudzes dzīve, kāda tā būs pēc desmitiem gadu. Dzīve, kas noteikti būs daudz citādāka, nekā to esam paraduši sev apkārt redzēt. Savukārt, kā cits mans kolēģis kādā brīdī rakstīja, draudzes centrs pavērs jaunas nebijušas iespējas mūsu draudzes kalpošanā. Līdzīgi kā ar lidmašīnas izgudrošanu cilvēkiem pavērās līdz tam neiedomājam iespēju ceļot, tāpat līdz ar jauno draudzes centru mums būs iespēja sākt virkni jaunu darbību un pat svarīgākais mums visiem iet dziļumā savā ticības dzīvē. Pavisam droši var sacīt tā, rakstīja mans kolēģis, ka uzceļot draudzes centru, draudzes kalpošana un daudzveidība ļoti mainīsies. Ienāks daudz jaunu cilvēku, dzims jaunas idejas, veidosies radikāli jauns kalpošanas modelis. Draudzes centrs atvērs jaunu lapus
mūsu draudz dzīves attīstībā, daudzveidībā un plašumā. Vai jums ir nojausma, un kāpēc es te tik uzstājīgi tagad pēc 12 gadiem šīs vecās vietas klāstu? Varbūt kādi ir pamanījuši, ka šoreden draudzes centrā ir sācis darboties mūsu draudzes padomas, izvolvots un vairākus gadus daudzu cilvēku sapņos, sirdīs un prātos taps projekts. Proti, mēs gribējām draudzes centrā iedzīvināt visādus seminārus, pasākumus, lekcijas, nodarbības, retrītus, atbalsta grupas. Un šo projektu mēs nosaucām par centrs cilvēku izaugsmei Torņkalns. Un šis projekts tiešām izauga no tās nepabeigtības sajūtas, no tā, ka draudzes centrs ir domāts kam lielākam, kam varanākam nekā tikai vecais draudzes nams. Protams, varēja jau neko nedarīt, svinkojot un vaimanājot par grūto dzīvi vest uz tirgu Pelavas, bet kaut kā negribējās, kaut kā likās nebūt pareizi, vajag ko jaunu domāt, vajag uz ko jaunu tiekties, uz ko jaunu cerēt. Un tad pirms mēneša, kad jau šis projekts bija sācis darboties, radās doma, ka vajadzētu to nosvinēt mums visiem kopā. Jo oficiāli atklāts viņš bija, tur bija aicināti kādu pasniedzēju, kādu atbalstītāju, bet jaunais centrs cilvēku izaugsmē jau nav tikai kādu dažu pasniedzēju un atbalstītāju lietu. Domājām, nu vajag to vēl šogad nosvinēt, nu vajag paspēt vēl līdz kada beigām. Atvērām kalendāru, skatījāmies, nu protams, viss ir aizņemts. Katru svētdienu. Tikai viens datums bija palicis neaizņemts. 8. Decembris. Nu, priecājāmies, nu labi, ka vismaz tā, nu vismaz varam. Otrais advents, nu vai notiek? Pēc tam, pēc dažām dienām, sēžot draudzes centrā, domāju, nu kaut ko vajag uzrakstīt par to. Kā vai to svētkus nosauc? Ko vai par tiem pasaka? Sāku rakņāties pa veciem papīriem, uzdoros uz 12 gadus veciem tekstiem, kurus bijām toreiz rakstījuši. Dažus no tiem jau šodien dzirdējāt. Piemēram, pirms 12 gadiem otrā adventā teicām, ka tieši draudzes centrs paver nebijuši iespēju mācīšanās procesam, skolai, kurā mēs cits citu redzēdami, cits citā ieklausīdamies, cits no cita mācoties, pilnveidojamies, pārejam no vienas klases nākamajā, speram ar vienu kādu soli tavā gudrībā, izpratnē, zināšanās, attiecību dziļumā, Tam grib noderēt draudzes centrs, kam mēs liekam pamatakmeni. Tā pirms 12 gadiem. Kad izlasīju šos vecos papīrus, kaut kas man iezvanījās skaļāk. Centrs cilvēku izaugsmei arī ir vieta, lai mācītos. Semināru, lekcijas, atbalsta grupas, individuāls sarunas, satikšanās, lai garīgi attīstītos un augtu. Tur mācīsies un mācīs. Tur sastapsies cilvēki krīzēs un grūtībās, tur katrs saņems to, kas viņu pārveidos, iedvesmos, pacels, izcels un vedīs tālāk dzīvē. Radās sajūta, ka jau pirms 12 un vairāk gadiem esam spējuši saredzēt to, kas vēl tikai būs. To, kam mēs ceļam šo namu, lai mācītos un augtu, savstarpēji viens otram dotu un viens no otra ņemtu, gudrību, pieredzi, zināšanas, sirdi un dvēseli, attiecības un plecu sajūta. Man pārņēma saviļņojums. Gadu gaitā tiešām biju piemirsis, ko toreiz domājām, par ko sapņojām, kāpēc mēs to cēlām. Piepeši vecos papīrus skatoties daudz, kas sastājās savās vietās. Radās sajūta, it kā kāds mūs būtu vadījis visā tajā. Ka tas ir lielāks nekā katra mūsu paša darbs un mūsu pašu kopējais sapnis. Man tas ļoti pārliecināja. Tas, ko mēs darām, ir ļoti pareizi. Vai cik kādreiz neierasti, vai cik pa jaunam savādāk arī nebūtu jādara. Un tad es sajūtu, lūk, tas mums ir jānosvin. Tie būs mūsu draudzes centra pilngadības svētki. Draudzes centrs beidzot ir sasniedzis savas bērnības beigas, Tas ir sācis dzīvot pats savu dzīvi, vai arī joprojām ar savu vecāku mēbavējumu no vecā draudzes nama, bet beidzot pats ir sapratis savas dzīves lietu. Draudzes centrs kļūs pilngadīgs.
Un tā tādā pacēlumā es devos uz draudu centra virtuvi pēc kafijas un sastīgu pie durvīm, kur ieraudzīju uzrakstu uz grīdas. Pamatakmens, 2. advents, 9. decembris, 2007. Gads. Tieši pirms 12 gadiem. Kā no grāmatas? Trāpīts tieši mērķī. Tas pats datums, tā pats svētdiena. Šī. Nu, kā tas var būt? Varbūt. Un, protams, ka pilngadība. 12 gadi. Jēzus 12 gadu vecumā iet uz templi, lai piedalītos īpašā rituālā, kļūtu par bārmicvā, tiktu iniciēts pieaugušo dzīvei. Viņš kļūst par pilntiesīgu jūdu. Viņš kļūst pilngadīgs. Bārmicvā nozīmē pienākuma dēls. Pēc 12 gadu vecuma uz tevi attiecas visi pienākumi, kas ir jebkuram citam pieaugušam cilvēkam. Zīmīgi, ka Jēzus piedzīvojumi 12 gadu vecumā Jeruzalemē ir vienīgais līdz mums nonākušais stāsts par Jēzus dzīvi starp piedzimšanu un viņa atklātās darbības sākumu, kad viņš jau ir 30 gadnieks. Tieši Jēzus, tā teikt, iniciācijas stāsts ir bijis vissvarīgākais no visa viņa dzīves pirmās puses gājuma. Taču, kā jau dzirdējām, šis paredzamais un ierastais bārmicvā pasākums, kas notiek visiem bērniem 12 gadu vecumā, pie Jēzus ievirzās neparedzamā gūtnē. Kad viss jau ir beidzies un Jēzus ģimene dodas prom, tad veselu dienu gājuši pret vakaru atklājās, ka Jēzus nekur nav. Pazudis. Un mums ir jāsaprot, ka šis stāsts nav pārmetums Marijai un Jāzepam par vecāku pienākumu nepildīšanu. Tas nav jāsauc bāriņties un tā, ka viņi veselu dienu nav pamanījuši, ka 12-gadīgais dēls nekur nav. Jo Jēzus vaikā jau nepastāvēja tādas nukleārās ģimenes, kur vecāki un bērni tikai. Ģimene bija visi dzimti. Vecvecāki, onkuļi, tants, brālēni, māsītes, desmitiem cilvēki, kas gāja kopā. Un bija pilnīgi normāli, ka katrs no viņiem domāja, ka Jēzus ir pie kāda cita. Un tikai vakarā, dodoties gulēt, atklājās, ka pie neviena cita viņa nav. Pēc 3 dienām Jēzus atrada Jeruzalemes templī. Un tas, ko viņš tur darīja, patiesībā ir skarba kritika Jēzus laika sabiedrībai un reliģijai. Bārmicvā rituāls bija pabeigts, to Jēzus bija dabūjis, bet kaut kas palika nepabeigts. Kaut kas palika tukšs. Ir kādi laiki, kuros vecie nav vecie un jaunie nav jaunie. Ir tādi laiki, kuros daudzi veci cilvēki nav viedi un daudzi jauni ir gudri. Parasti gan tas ir otrādi. Bet ja cilvēki nemācās no pieredzēm, bet tikai no grāmatām, tā arī notiek, ka jaunie māca vecos, bet vecie neko nespēja nodot jaunajiem. Un šķiet, tas arī ir iemesls, kāpēc Jēzus spītīgi nedodās nekur prom savu bārmicvā dabūjis, bet paliek Jeruzalemē, jo viņš redz, tas nav pabeigts, viņš grib mācīties, viņš grib apgūt, grib uzzināt, grib saprast. Diemžēl izskatās, ka viņš tāds ir viens, tāds izņēmums, jo mācītāji ļoti izbrīnījušies, ka ir kāds, kurš grib mācīties, tos iztaujāt, saprast. Un šķiet, ka šie mācītāji arī paši nemaz nav tik gudri, jo ir pārsteigti par mazā puikas zināšanām un domu gājieniem, līdz kuriem mācītāji nemaz paši nav tikuši. Zīmīgs ir arī pēdējais teikums. Jēzus pieauga gudrībā, augumā, piemīlībā pie Dieva un cilvēkiem. Citiem vārdiem, Jēzus mācījās. Viņš nebija gudrs pats no sevis. Un varbūt to arī nozīmē, ko viņš darīja līdz 30 gadu vecumam. Viņš mācījās, apguva, uzzināja, pieredzēja. Auga tā, kā aug katrs cilvēks šajā pasaulē. Jēzum nebija atbildes uz visiem jautājumiem, bet viņš centās tās uzzināt un jautājumus uzdot. Viņa eņģelis bija mācīšanās eņģelis. Viņš mācījās būt gudrs. Ja Jēzum nebija atbildes uz visiem jautājumiem,
tādas var nebūt arī mums. Vairākus gadus mēs 2. Decembra svētdienā kopā ar ļoti daudziem šajā pasaulē, kopā ar vecākiem, kas sēro, ar ģimenēm, kas sēro, pieminam mirušos bērnus. Mēs domājam par to, kas ir mūsos izaudzis no tā, ka viņi bija mūsu vidū un joprojām ir piederīgi kādam mūsu prātam vēl neaptveramam mērogam. Ko esam iemācījušies no viņiem? Ko ir iemācījusi mums viņu atnākšana, dzīve un aiziešana un arī šis laiks pēc tam? Un tad es domāju, ka kas ir tie veidi, kā mēs kļūstam gudrāki? Kā mēs pieaugam gudrībā un mīlestībā? Teologs Richards Rohrs ir teicis, ka ir gudrība, kas rodas bēdās un ciešanās. Un ir arī gudrība, kas rodas no tā, kad mēs satiekamies ar cilvēkiem bēdās un ciešanās. Varbūt sērošanas lielais uzdevums ir palīdzēt mums nonākt 2. Pusē nevis dusmīgākiem un aizvainotākiem un izmisušākiem, bet gudrākiem. Ļaujot tai mīlestībai, ar kuru savus bērnus sagaidījām, tai nekur nepazust, bet tai ļaut vēl daudz ko citu padarīt mūsu dzīvē gaišāku nekā tas ir tagad. Ciešanās mēs varam daudz ko iemācīties par sevi, par citiem, par pasauli, par Dievu. Kas ir tas, ko esam iemācījušies mēs? Arī piedzīvotais zaudējums reiz sasniedz pilngadību, un mēs sajūtam zemi sev zem kājām. Nu atkal stāvam ar abām kājām uz zemes. Tikai nu esam citā vietā. Zaudējums mūs kaut kur ir aiznesis. Mūsu draudzes centra pamatos ierakstīt eņģeļa Gabriela vārdi, ka Dievam nekas nav neiespējams. Viss, kas ir iespējams, citiem vārdiem, to saka šie vārdi. Arī mūsu katra dzīvē. Mūsu dzīve vienmēr stāv tā priekšā, kas vēl ir iespējams. Un vienmēr kaut kas ir iespējams. Varbūt arī Gabriels ir ne tikai mūsu draudzes centra, ne tikai Jēzus, bet arī visu sērojošo eņģelis. Tas vēstīja, mūsu dzīvē vienmēr priekšā ir kaut kas, kam pateikt jā. Nevis nē un vairs nekad, bet jā. Tāpēc nekad nekas nav beidzies. Vienmēr ir kaut kas vēl nepabeigts. Vēl kaut kas ir jāizdara, vēl kaut kur ir jāiet, vēl kaut kam ir jānotiek. Arī apjausma, ka draudzes centrs ir sasniedzis pilngadību, palīdz jaunā veidā mūsu draudzei pavērt durvis uz draudzi, kāda tā vēl varētu tikai būt. Nākamajos gadu desmitos, šajā gadsimtā, mūsu draudze varētu kopā ar citiem iedimdināt šodienas kristietību tiem uzdevumiem, kas vēl tikai priekšā, kas daudz ir vēl nenosaukti, neapjausti, neapzināti. Tādi vēl nenosaukti, neapjausti, neapzināti, arī katram mums vēl dzīvē ir daži uzdevumi. Tikai ir jāuzticās tam, ko redzi un jūti, tam, ko saka sirds. Un kādreiz ir vērts paskatīties vecajos papīros un redzēt, ka mēs varam redzēt, mēs varam uzticēties. Patiesībā mēs zinām, ka priekšā ir cerība. Āmen.